Viņš ir Eiropas čempions profesionālajā pankratjonā, respektīvi MMA noteikumu kveit ar Kailam Dūrēm. Redzam, kā 8 gadus jaunāks ir Rikards Piģis. Rikardam Piģim... 15 centimetrs garāks. Jā, un arī 15 kg smagāks, atkal liels svara un auguma. Tātad dominants ir Latvijas pārstāvim. Jā, Rikards Piģis iepriekš bija noslēdzis līgumu ar Ryzen FF, kas ir pasaules viena no vadošajām MMA organizācijām, bāzēta Japānā. Viņam bija noslēdzis līgums uz 13 mēnešiem. Aizvīs šīs cīņas, teiksim, šī līguma ietvaros aizvīs tikai vienu cīņu pret Šomu Šipasai, japāņu džūdistu, piedzīvoja zaudējumu. Pēc tam cīnījies ar dažādām traumām, un līdz ar to arī līgums beidzās, kur arī neturpināja. Rikards atgriežoties šobrīd Latvijā. Jā, Latvijā viņš, kā jau tu jau teici, nav startējis kopš 21. Gada. Uzvarot Paulu Vilbergu, ar citu viņu arī šeit šodien redzēja starp skatītājiem. Un jā, un Rikards Piģis šim mačam gatavojās ar Olegu Emeljanovu un arī ar... Un viss te izskatās, viss. Un jā, ļoti spēcīgs uzbrukums no Piģa uzreiz. Un cīņa tiek apturēta. Tiešām. Cīņa tiek apturēta. Cik bija sekundes? 5, 6, 15. 15 sekundes. Tik daudz, man liekas, ne, 12 sekundes bija. Šeis astiņas apstādināja. 12 sekundes. Nu, šis nav ātrākais nakauts Latvijā. Latvijas ātrākais nakauts ir 7 sekundes, kurš piedara Silvestram Kaņepam. Šis rekords nevaldos uzstādīts 2015. Gadā. Es šobrīd varu kļūdīties, bet jā, nu, rekords nav pārsists. Nu, redzēsim atkārtojumu. Man liekas, tur ar high kick skatāmies atkārtojumā. Jā, ar high, ar cēlu trāpa Piģis. Uzreiz nonāk uz ringa dēļiem Velas. Un te jau bez apstājas Piģis izdara sitienus. Rikards Piģis, protams, grib atgriezties elitē. Džabani viņš droši vien vairs nedosies. Iepriekš viņu no viņa bija, par viņu pakalpojumi bija interesi no PFL organizācijas, kuras bāzēta ir ASV. Tāpat arī Bellators izteicis ir interesi par šo atlētu. Nu, un Rikards Piģis nosadz savu zaudējumu, ko piedzīvo Japānā, ierakstot 10. Panākumu 11. Mačos profesionālajā MMA.